mēs esam pazaudējuši to kaut kādu savu rozīnīti. Ja kādreiz mums bija un ar ko mēs varējām kādu pārsteigt, tad tā bija mūsu fiziskā sagatavotība. Pašaizliedzība, fiziskā pašaizliedzība, jā. Kā, nezinu, cīņa pa katru laukumu. Ja nav fiziskā, tu nevar cīnīties par katru metru. Jā. Mēs kaut kādā brīdī mēs pārslēdzamies uz to, ka mēs sapratām, jā, ka mēs atpaliekam tehnikā un individuālā meistarībā un mēs sākam dzīties pakaļ Spāņiem un Portugāļiem un Brazīliem, bet nu skaidrs, ka noķert viņus tajā individuālā meistarībā un tehnikā ir neiespējami, bet skaidrs, ka nu viņi vajag paaugstināt. Mm-hmm. Bet nu mēs kaut kā varbūt esam atsājuši novārtot tieši to kaut kādu pašaizliedzību un fizisko sagatavotību uz laukumu un mēs Tad īsti mēs tagad neesam nekur, ne mēs īsti pārskriet viņus varam, ne mēs arī apspēlēt meistarībā viņus varam.